Ņemot vērā pasaulē augošo dabasgāzes vērtību, siltuma enerģijas tarifs Daugavpilī tuvākajos mēnešos var sasniegt 120 eiro par megavatstundu. Tik bēdīgas ir gaidāmās perspektīvas. Šobrīd apkores tarifs pilsētā ir nepilni 60 eiro par megavatstundu. Tomēr šobrīd dabasgāzes cena biržā ir pieaugusi vidēji 5 reizes, un tas sastāda nepilnus 90 eiro par megavatstundu. Un tā vēl nav galīgā robeža, līdz kurai prognozē pieaugumu. Jāatzīmē, ka iepriekš Daugavpils siltumtīklu noslēgtais ilgtermiņa līgums ar Latvijas gāzi dabasgāzes iegādāji ir noslēdzies 2021. Gada 30. Aprīlī, un sākot ar 2021. Gada 1. Maiju ilgtermiņa dabasgāzes iegādes līgums tā arī nav noslēgts, lai gan iespēja bija, bet piegādātāja piedāvātā cena bija augsta. Galu galā jūnijā tika noslēgts līgums tikai uz 3 mēnešiem. Šobrīd nelabākā situācija arī citas lielākās valsts pilsētas. Šobrīd apkures tarifs Rīgā ir praktiski vienāds ar Daugavpili 57 eiro par megavatstundu bez PVN, Ventspilī aptuveni 55 eiro, Liepājā aptuveni tas pats, Jelgavā un Valmierā aptuveni 52 eiro, Jekabpilī 54. Un tikai Rēzeknē siltumenerģijas tarifs ir zemākais un šodienai nerealistisks – 30 eiro par megavatstundu. Sakarā ar gāzes un elektroenerģijas tarifa palielināšanos daļa Saeimas deputātu iestājas par PVN likmes samazināšanu no kārtējā gada 15. Oktobra no 21% līdz 5%. Un tādai pēc deputātu domām tā ir jāpaliek līdz 2022. Gada 1. Jūnijam. Samazinātā likme jāpiemēro elektroenerģijai, tai skaitā sadales un transportēšanas pakalpojumiem un obligātai iepirkuma komponentei, uzskata opozīcija. Tāpat 5% likme jāpielieto gāzei un tās transportēšanas un sadales pakalpojumiem. Kā ziņots iepriekš, elektroenerģijas tarifa palielināšanas rezultātā ekonomikas ministrija jau ir sagatavojusi piedāvājumu, kas paredz par 10 eiro palielināt atbalsta apjomu sociāli neaizsargāto grupu rēķinu apmaksai, tostarp maznodrošinātajiem iedzīvotājiem un daudz bērnu ģimenēm. Šādam atbalstam nepieciešams valsts budžetā paredzēt 17,5 miljonus eiro. Dotajam piedāvājumam vēl ir jāgūst apstiprinājums valdībā. No 15. Novembra darba devējiem būs tiesības pārcelt savus nevakcinētos darbiniekus citā amatā, uz kuru neatiecas vakcinācijas prasības, vai arī atstādināt darbinieku un amata pienākumu pildīšanas, vai nosūtīt uz dīkstāvi. Bet, ja iepriekš par dīkstāvi darbinieks saņēma kompensāciju, tad tagad darba devējs ir tiesīgs to tādā gadījumā neizmaksāt, balstoties uz vakcinācijas trūkumu kā faktoru, kas nosaka darba iespēju zudumu. Turklāt darba devējiem būs tiesības nolīgt jaunu darbinieku brīvajā vakancē. Latvijas darba devēja konfederācija uzskata, ka šāda pieeja ir pamatota. Toties Latvijas brīvo arabiedrību savienība norāda par nepieļaujāmu pēc 15. Novembra neļauj strādāt cilvēkiem, kuri var apmaksāt testus no savas kabatas, tā pierādot, kā ir veseli. Atgādināsim, jaunais ministru kabineta rīkojums paredz obligātu vakcinācijas noteiktu profesiju pārstāvjiem, tai skaitā skolotājiem un mediķiem. Likumīgā spēkā tas stājas no 15. Novembra. Latvijas ārstu biedrība un Latvijas jauno ārstu asociācija vērsās ar atklātu vēstuli Latvijas valdībai, ar lūgumu nekavajoties ieviest stingrus pasākumus, kas ierobežotu COVID-19 izplatību. Ārsti paredz veselības aprūpas sistēmas sabrukumu. Mums ir jāpārtrauc dzīvot ilūzijās par gultas vietu pieejamību COVID-19 slimniekiem, kā arī par Latvijas slimnīcu kadru rezervēm. Ja tuvākajās dienās netiks pieņemti steidzami un radikāli risinājumi, veselības aprūpas sistēmas iespējas būs izsmeltas vairāku nedēļu laikā, teikts paziņojumā. Un tagad par statistiku. Pagājušā piekdienā un brīvdienās Latvijā tika konstatēti 2702 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi, no kuriem 2145 inficētie nav bijuši potēti pret COVID-19 vai nav paspējuši noslēgt vakcinācijas kursu. Mira 22 pacienti. Pēdējo divu nedēļu laikā kumulatīvais saslimstības rādītājs pieaudzis līdz 600 gadījumiem uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju.
Šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstējas 94 cilvēki, no kuriem 50 ir daugavpilieši. Pirmajās 4. Oktobra dienās reģionālajā slimnīcā tika uzņemti 33 pacienti, izrakstījās 13, mira 5 cilvēki ar COVID-19. Šobrīd 6 pacientu stāvoklis tiek vērtēts kā smags, 2 no viņiem ir reanimācijā, 4 intensīvajā terapijā. Kopš pandēmijas sākuma Latvijā tika konstatēti 162 tūkstoši COVID-19 gadījumu, gāja bojā 2743 cilvēki. Daugavpils cietoksnī par vienu turismu objektu būs vairāk. Konkrēti, bijušajā 8. Bastiona pulvera noliktava sēkā tiks izveidota keramikas un metala apstrādes darbnīca. Lai īstenotu šo projektu, kas tika īstenots Latvijas-Krievijas pierobežas sadarbības programmas Āmatniecība bez robežām ietveros, pašvaldība valsts kasē ņems kredītu 20 000 eiro apmērā. Šāds lēmums pieņemts pilsētas domes ārkārtas sēdē. Realizējot iecerēto, pulvera noliktava sēkā tiks nomainīts jumta segums, logi un durvis. Bez tam ir paredzēts izveidot jaunu kopējo interneta platformu, lai reklamētu produktus, sadarbotos un apmainītos amatniecības pieredzē. Savukārt 7. Bastiona pulvera noliktavas un pieguļošās infrastruktūras restaurācijas darbi jau ir noslēgti. Ir atlicis tikai izbūvēt piebraukšanu pie kazamātiem un tad tiks uzsākta objekta nodošana eksploatācijā. Nākamā gadā sākumā šeit tiks atvērta jauna Marka Rotko mākslas centra izstāžu zāle, kas veltīta Latvijas keramika Pētera Martinsona dairedei. Daugavpils braucējs Oļegs Mihailovs parakstīja līgumu ar pirmās līgas Abramčik Polonija Bigdoš klubu. Līdz ar to, nākamajā sezonā Oļegs Mihailovs vairs nepiedalīsies sacensībās Spidvaja kluba Lokomotīvas sastāvā. Sacīkšu braucējs atzīmēja, ka viņš jau ir iepriekš panācis vienošanos ar Bigdoš komandu, un kad tiks atvērts transfēra loks, bet tas notiks nātrāk par novembri, līgums tiks parakstīts. Komandas Lokomotīva jaunais sastāvs būs zināms gada beigās.